Re, viss ēters ir te! Tikai šodien valdības koalīcija panākusi vienošanos par energoresursu atbalsta programmu uzņēmējiem konkurētspējas veicināšanai, ar kur būs iespējams nomainīt gāzes apkurs iekārtas uz cietā biomasas kurināmā iekārtām, kā arī ierīkot saules paneļus. Atbalsta programmai kopumā paredzētais finansējums ir 80 miljonu eiro, ko uzņēmēji varēs saņemt aizņēmuma veidā. Runājot par mājsaimniecībām, valdības vadītājs Krišjāns Kariņš preses konferencē sacīja, ka uzdevis ekonomikas ministrijai izvērtēt, kā uzlabot atbalsta pasākumus energoresursu cenu pieaugumam. Mēs plānojam sekt 50% no siltuma sadārdzinājuma pieauguma, bet redzot, ka šīs siltuma cenas ir ļoti nevienmērīgas valstī no 50 eiro pa megavatu stundu līdz pārpat 300 eiro no megavatu stundu, es esmu lūdzis ekonomikas ministrijai kopā ar finanšu ministriju skatīties, kādā veidā mums vajadzētu pareizi ieviest tāds efektīvs cenu griestus, pateikt, kurā līmenī vienkārši nevar maksāt vairāk un atlikumu būtu valstī jāsedz. Tātad pie šī tiek strādāt pie aprēķiniem, kur un kā šo ieviest, ir dažādi iespējami modeļi. Es esmu pārliecināts, ka mēs vienosimies par vislabāko esošo.